Jā, mīļie draugi, priecājos jūs redzēt šajā mūsu kārtējā kopīgajā vakarā, meditācijas vakarā. Un šovakar es vēlos parunāt par tādu tēmu, ko varētu nosaukt, kāpēc ir svarīgi mācīties lasīt pasakas un dažādu veidu mītus, labi zināt šos senos stāstus un par tiem domāt. Jo es atkal un atkal pārliecinos, ka īstenībā mūsu rīcībā ir ļoti labi, ļoti plaši, ļoti dziļi avoti, kurus mēs kādreiz nenovērtējam, tāpēc, ka mums liekas, ka mēs dzīvojam 21. Gadsimtā un esam pieauguši cilvēki, un kāds, gan mums mūsu garīgajā ceļā daudz varbūt sakars ar šādām te šķiet bērnišķīgām un senām lietām. Bet es jums atgādināšu, ka tas, ko mēs saucam par mītiem, un katrai tautai, kā jūs zinat, un katram pasaules reģionam ir vesela virkne šādu te stāstu, tas, ko mēs saucam par mītiem, atšķirās no ļoti vienkāršiem kaut kādiem pastāstiņiem no ikdienas dzīves ar to, ka šajos stāstos tiek formulēti un tādā simboliskā valodā izteikti mūsu katra dzīvei, mūsu kopīgajai dzīves pieredzei piederīgi universāli fakti, universāls pieredzes. Ar to mīts atšķirās no visiem citiem stāstiem, ka tur tiek tādā vienā konkrētā formā pastāstīts tas, kas īstenībā ir klātesošs un piederīgs pie cilvēku dzīves kopumā. Un tieši pie tā es nonākšu, kāpēc tas ir svarīgi un kāpēc ir labi, ka mēs šīs lietas paturam savā apziņā un par tām reizēm padomā. Jūs sapratīsiet, par ko es runāju laika gaitā. Bet es sākušu tādu nelielu atkāpu, kāpēc vispār šis stāsts, par ko ir runa. Un paskaidrot gribu vai akcentēt to, ko jūs daudz jau zinat, proti, ka mēs visos garīgajos tekstos, kas runā par garīgo pieredzi, atradīsim vienu kopīgu domu, ka viens no galvenajiem cilvēka garīgajiem uzdevumiem un izaicinājumiem ir visu pirms mācīties iepazīt pašam sevi, saprast, kas tad es esmu, kas ir mans uzdevums vai kas ir mana vieta šajā pasaulē. Mēs varam runāt par nobriedušu cilvēku personību vai stabilu cilvēku personību tikai tajā gadījumā, kad cilvēks ir nonācis līdz kaut kādai zināmai skaidrībai par šiem jautājumiem. Kas tad ir manas patiesās vēlmes, ko es īstenībā gribu, kas ir tas, kas manī notiek, kas ir manas vajadzības, kā es varu tās realizēt, kā es varu uzdrošināties tikt pāri savām bailēm, dažādām blokādēm, kas man neļauj būt tam, kas es esmu. Bet tie visi jau ir tālāki jautājumi. Tad, kā sasniegt to savu dzīves pilnību, tas ir vienmēr jautājums mazliet tālāk, bet pirmais jautājums ir, kas ir tas, ko es īstenībā gribu? Kas tad īstenībā ir tas, kas es esmu? Un mēs dzīvojam ar diezgan daudzām klišejām šai ziņā, daudzām ilūzijām šai ziņā. Bieži vien tikai dzīves kritiskos brīžos cilvēki sāk tā pa īstam aizdomāties par šiem jautājumiem. Kamēr mūsu dzīve tā plūst tādā dabiskā ritumā, liekas, ka viss jau ir saprotams, nav ko sevi apgrūtināt ar lieliem eksistenciāliem jautājumiem. Bet tad, kad mēs nonākam pie kaut kādām robežām, krustcelēm mūsu dzīvē, tad nereti cilvēki ir ļoti bezpalīdzīgi. Tā pa īstam atbildēt uz šo jautājumu, kas es esmu, ko es gribu šai pasaulē sasniegt. Un es vēlreiz sacīšu, ka tur būs vienotas visas psiholoģijas skolas un arī visi garīgie autori, ka nobriedušam cilvēkam būtu, tas nozīmē saprast, ka mēs esam daļa no šīs pasaules, ka mēs esam viņai piederīgi, bet mēs esam arī kaut kādā ziņā atšķirīgi un unikāli. Un mūsu uzdevums ir šo savu unikālo ceļu drosmīgi realizēt. Man no visas tās bagātības, ko pasaule man apkārt piedāvā, ir jāmācās izvēlēties to, kas atbilst manam ceļam, manam es, kas es īstenībā esmu, ko es īstenībā gribu. Un būt spēcīgai personībai tas nozīmē spēt noturēties pretī šīm klišejām, kur citi manā vietā domā un citi manā vietā izvēlās, ko man darīt un kādam man būt.
Vienā no meditācijas vakariem pagājušajā sezonā, ja nemaldos, es jums pat citi starpā sacīju, ka slavenie Jēzus vārdi cīnieties, ieiet pa šaurajiem vārtiem vai ieiet pa šauro ceļu, jo plats ir ceļš, kas ved uz pazušanu, bet šaurs ir ceļš, kas ved uz dzīvību. Ka tas ir, ka to ir iespējams saprast nevis tādā veidā, ka ir kaut kāda viena patiesība, kurai tagad mums visiem ir jāsako kaut kāda, piemēram, kristīga dogmatika un formulējuma, un tad nu, mēs, lai ko mums teiktu mūsu prāts, lai ko mums teiktu mūsu zināšanas, mēs no tā visu atsakamies, mēs kā tādi šaurprātīgi cilvēki paliekam pie šīs šaurās patiesības. Ka īstenībā tas, ko Jēzus domā, ir mazliet kaut kas cits, vai vismaz mēs varam saprast to tā, ka šaurais ceļš, kas vienīgais ved uz dzīvību, ir šaurs tāpēc, ka viņš nav domāts daudziem. Un ka Jēzus saka tā, ka tad, kad tu eji līdzi citiem, ka tu vienkārši dari tā, kā visi dara un kaut kā īpaši nedomā, ļoti bieži, nu, tava dzīve notiek, bet tai pašā laikā vienā brīdī tu pamosties un saproti, ka tevis paša tajā visā ir bijis diezgan maz. Proti, viss kaut kā ir noticis, citi ir pieņēmuši lēmumus, citi kaut kā gājuši, tu esi viņu mugurā, mēs veiksmīgi varējis paslēpties. Laiks ir iztērēts, un beigās paliek jautājums, kur tajā visā esmu bijis es pats. Šaurais ceļš ir šaurs tāpēc, ka tas ir domāts nevis daudziem cilvēkiem, bet vienam cilvēkam. Un tas esam katrs mēs. Tas, ko Jēzus tātad saka, ir, tev ir plašas iespējas savu dzīvi izniekot, bet tev ir tikai viena iespēja viņu nodzīvot jēgpilni. Tas ir tad, ja tu atrodi savu ceļu. Tu atrodi to ceļu, kas ir domāts tikai tev, un tas ir sarežģīts uzdevums. Jo iet līdz citiem, tas ir samērā vienkārši, maiki sakot. Bet saprast, ar ko tad es atšķiros, tas ir kaut kas pavisam cits. Un līdz ar to tas ir viens no mūsu centrāliem jautājumiem. Daudz grūtāks, nekā mēs spējam to apzināties. Kā tad man uzzināt, ir īpaši sava garīgā ceļa sākumā, nu, kad es, teiksim, gribētu startēt šo ceļu, startēt šo procesu? Kas tad mans īstenais es? Jūs zināt, ka daudzi arī par meditāciju rakstoši cilvēki mēdz runāt par šo īsteno es, un viņi bieži vien ar to saprot kaut ko citu, nekā tagad es mēģinu jums pastāstīt. Viņi ar to saprot mūsu tādu piederību šai pasaulē kā tādai. Bet vienalga, interesants jautājums, ka mani priekšstati pašam par sevi, manas klišejas, kas ir manā galvā, var neatbilst tam, kas patiesībā man ir vajadzīgs. Un ļoti bieži cilvēki, nezin, kas viņiem ir vajadzīgs, viņi tikai zin, ka nav labi. Viņi sajūt, ka dzīvē kaut kas pietrūks, viņi sajūt, ka kaut kas nav kārtībā, bet kas tieši, tad man ir vajadzīgs, tas ir sarežģīts jautājums. Un pirms es eju tālāk, vēl vienu lietu jums atgādināšu. Es esmu vairākas reizes atsaucies uz tādu autoru Bills Plotkins. Es ceru, ka pēc kāda laika arī latviešu valodā varētu iznākt viens no viņa darbiem. Un Bills Plotkins ir rakstījis par cilvēku tādu tapšanas ceļu tādā ļoti interesantā, manuprāt, griezumā. Atceraties, arī vienā reizē esam pieminējuši. Viņš saka, ka mums ir divi garīgie uzdevumi. Katram cilvēkam ir divi atšķirīgi uzdevumi. Viens uzdevums ir, kā viņš saka, debesu ceļš. Proti, tas ir uzdevums atklāt to, kas mani vieno ar visu šo pasauli. Atklāt manī to pašu universālāko, kas ir kopīgs man un citiem cilvēkiem, un varbūt ne tikai cilvēkiem, bet visām dzīvām radībām un beigās visai šai esībai. Un tas ir, ko ļoti bieži manis pieminētajās meditācijas grāmatās sauc par šo patieso esi. Tātad virspusē ir kaut kāds mans es, vai ne, tur ir tie manas dzīves notikumi, bet man ir jāsaprot, ka tas, kas es esmu, uz to es varu paskatīties divos veidos. No vienas puses ārā ir rudens, jūs zinat, vai ne, lapa skrīt. No vienas puses es varu paskatīties uz sevi kā uz lapu pie koka. Un es varu paskatīties uz sevi ļoti individualistiski un teikt, es esmu lapa, šī konkrētā lapiņa, un mani pārņem drausmīgas sajūtas, kad es redzu, ka tuvojas rudens, un es sāku kalst, un es saprotu, ka beigas ir, un kurā brīdī man tagad noraus, un man būs jākrīt zemē, un es nezinu, ar ko tas viss beigsies, un tā tālāk. Es varu skatīties uz sevi kā uz lapu, kā uz kaut kādu tādu atsevišķu vienību, bet no otras puses, ja jūs atkāpjaties vienu soli no koka, jūs redzat, ka tās lapas un zāri veido vienu veselu. Un tātad katra tā lapa var sacīt, es esmu lapa, bet no otras puses viņi var sacīt, es esmu koks.
Es esmu koks. Es esmu daļa no šīs lielākās esības. Un daži uzskata, ka tas ir augstākais, ko mēs varam savā garīgajā ceļā piedzīvot. Pēkšņi apzināties, ka mēs esam daļa no lielās esības, ka tas mūsu īstais es ir nevis tas, kas ir ieskauts ar mūsu ādu un kas ir tiešām trausls un pastāv tikai īsu brīdi, bet mēs esam daļa no šīs milzīgi lielās esības. Un ja to mēs nevis tikai intelektuāli, bet ar sirdi piedzīvojam, tad tas atrisina ļoti daudzas mūsu eksistenciālos jautājumus. Mēs sākam fundamentāli savādāk šajā pasaulē dzīvot un justies. Jo mēs saprotam, ka lapa nokrīt, bet koks paliek. Un jautājums ir, ar ko es identificējos, ar to lapu vai koku. Vai es saku, es esmu tikai tas, kas ir šis mazais fragments no esības, jeb par cik es esmu daļa no šīs esības, es esmu patiesībā arī daļa no šīs esības, respektīvi es esmu daļa no šī lielā es. Un līdz ar to es mācos pavisam savādāk attiekties pret daudzām lietām manā dzīvē. Bet tātad tā Plotkina, manuprāt, ļoti interesantā ideja. Viņš saka, šo lietu ļoti daudzi garīguma tādi autori apraksta. Kā mums pakāpties tur augšā, ieraudzīt kopaini. Kā mums redzēt, ka mūsu dzīve ir daļa no lielā procesa. Kā mums saprast, ka mums nav jēgas baidīties, jo šis process ir lielāks par mūsu mazo es, un mūsu īstais es ir tas lielais es, un līdz ar to mēs esam patiesībā vienot ar visu šo esību, un mums nav no kā baidīties, mēs zinām, ka mūsu dzīvē viss notiek tā, kā jānotiek. Viņš saka, par to daudz runā, un dažkārt ar meditāciju mēs mēģinām šo pieredzi iegūt. Bet viņš saka, ir vēl otrs ceļš. Ir vēl otrs uzdevums, kas visos šajos manis pieminētajos mītos tiek aprakstīts, kā šis varoņu ceļš, bieži vien ļoti dramatisks, visādu ļoti interesantu notikumu pilns, un tas ir ceļš, kurā cilvēks mācās apzināties savu unikalitāti. Mācās saprast, ka mēs katrs esam atšķirīgs no citiem. Katrā no mums ir kaut kas, kas ir tikai mūsu. Un šo lietu atklāt ir nemazāk svarīgi, kā atklāt to absolūtu universālo. Man ir jāatklāj pats universālākais manī, bet man ir jāatklāj arī pats unikālākais manī. Man ir jāsaprot, kas ir tas, ar ko es atšķiros. Kas ir specifiski mans uzdevums. Un kā es to teicu vienā no lekcijām, cilvēki, kuri iet tikai gaisa ceļu, šo te debesu ceļu, viņi bieži vien ir ļoti pārsteigti. No vienas puses viņi iegūst mieru, jo es saprotu, ka man nav ko uztraukties, es esmu vilnis okeānā, un ja es redzu sevi tikai kā vilni, tad tuvojoties krastam, man pārņem eksistenciāli šausmas, ka es tūlīt beigšos, bet ja es apzinos sevi kā okeāna, tad es saprotu, ka es nebeigšos viss. Un īstenībā man esība pat īstenībā varbūt nav iznīcināma šādā veidā un šādā formātā. Neskatoties uz to, ka cilvēki šo debesu ceļu iedami, viņi saprot, kā pasauli ir būvēta, viņi iegūst aizvien lielāku skaidrību par šo lielo mērogu, viņi iegūst pilnīgu tādu mieru par to, kas pasaulē notiek, viņi vienalga nav laimīgi. Tāpēc, ka no otras puses mūsos ir tas tur pamatos, tur apakšā urdošais spēks, kas saka, jā, tas viss tā ir, tu tagad visu vari ļoti labi uz papīra lapas aprakstīt, un tu visu tagad zini, un viss ir viens, un viss ir vienots, un tā ir pilnīgi taisnība, tā ir nenormāli svarīga atziņa, ka viss ir vienots, un viss ir viens, bet tu esi tu. Un kaut kādā nozīmē mana dzīve ir ārkārtīgi ierobežota, ja es neatklāju šo otru aspektu, ja es neatrodu to unikālo es. Tādā ziņā manu patieso es, ka nevis klišeisko, nevis vienkārši sabiedrības diktēto, nevis kaut kādās grāmatās aprakstīto, nevis to universālo, bet to ļoti individuālo. Kas ir tas, kas mani atšķir no visiem citiem? Un jā, mēs esam daudz runājuši, ka arī šo lietu atklāt ir ārkārtīgi nozīmīgi, jo pretējā gadījumā mūsu dzīvē pietrūkst garšas, pietrūkst tās sajūtas, ka pēc tad beigu beigās tā cērms un tāda lapa pie koka es te esmu. Un, okay, es saprotu, ka es esmu koks, bet kāpēc tieši tāds es beigu beigās esmu? Kas ir tas mans ceļš un mans uzdevums?
Nu, lūk, tā, kad, manuprāt, Plotkina šī ideja ir ļoti pareiza. Viņš saka, tie ir divi dažādi uzdevumi, un tiem ir bieži vien ļoti dažādas arī metodas, ar kurām mēs tos uzdevumus vai mērķus varam sasniegt. Bet es šodien tātad gribu apstāties pie jautājuma, kā mēs varam atklāt šo savu patiesojas. Kādā veidā mēs varam līdz tam nonākt. Un te ir problēma. Tā problēma ir tāda, ka mums īsti nepalīdz racionāls spriedums un intelekts šai ziņā. Tāpēc, ka intelekts lielākumties ir saistīts ar šīm universālajām, lielajām, abstraktajām patiesībām. Mēs ar prātu varam uzzināt, piemēram, kas ir cilvēks kā tāds. Es, piemēram, varu jums nolasīt daudz lekcijas attiecībā par to, nu, teiksim, nu, kādam ir jābūt cilvēkam vai kādu viņu redz tur kristietību vai kādu citu pasaules reliģiju vai filozofijas sistēmu. Ok, mēs varam zināt, kas universāli cilvēks ir, tas mums nepalīdz saprast, ko mēs šeit tādi ērmoti daram un kas ir tas, ar ko mēs atšķiramies. Šeit mums nepalīdz intelekts. Šeit ir ļoti no svara būt vērīgiem, uzmanīgiem un spēt ieskatīties realitātei, spēt ieskatīties tajā, ko es varētu raksturot ar vārdu empīriski novērojumi. Tas nozīmē tieši novērojumi. Tas unikālais vienmēr parādās nevis caur prātu, ka es apspriežu, kas ir lapa, bet kad es skatos uz viņu. Kad es ieraugu šo lapiņu un ieraugu, ka viņas zobiņi ir patiešām atšķirīgi no visām pārējām, un lai cik viņa sākumā bija līdzīga visām citām, patiesībā nav divas vienādas šajā pasaulē. Un tas ir ļoti interesants moments. Mūsu prāts liek mums sacīt, ka viss ir vienāds, bet tiklīdz mēs ieskatāmies reālajā dzīvē, viss ir unikāli atšķirīgs un savādāks. Ir svarīgi šī konkrētība. Un tad... Cilvēks saka, aha, ja prāts mums nepalīdz uzzināt, kas mēs patiesībā esam un ko mēs gribam un kas mums ir vajadzīgs, lai mēs būtu laimīgi, lai mēs justos saskaņā ar savu dzīvi. Nu, kas mums paliek pāri, sakiet man, pēc kā mums vadīties, lai mēs uzzinātu to, kas mēs esam? Nu, un tad lielākā daļa cilvēku sacīs, nu, tad ir jāvadās pēc sirds, pēc intuīcijas, pēc savām sajūtām, pēc savām emocijām un tā tālāk. Un tas tāds ļoti labs moments, vai ne? Ka mēs vadamies nevis pēc prāta, bet mēs vadamies pēc tā, ko mūsu sirds mums saka. Jūs jau jūtat, ka es smaidu par šo lietu. Ne tāpēc, ka man būtu iebildumi pret sirdi, bet es vienkārši esmu novērojis, kā cilvēkiem ar to sirdi iet. Un tev sirdi cilvēkiem iedies gan traki. Tāpēc, ka tad, kad viņi atnāk uz parunāšanos un viņiem jautā, vai jūs varat arī vienkārši pārbaudīt to savā ikdienas dzīvē, ja jūs vienam normālam vidusmēra cilvēkam pajautāsiet, nu kā tu jūties, jūs zināt, kāda būs atbilde. Normāli. Un tas būs pilnīgi vienalga, vai tas cilvēks ir atnācis no bērēm, vai no kāzām, vai viņš ir nu patās saslims, vai atvesaļies. Normāli. Un šis normāli... Raksturo to, ka lielākoties mēs esam ļoti sliktā kontaktā arī ar savām emocijām. Un vismaz ceļa sākumā mums nebūtu nav tā, ka mums tās jūtas ir tādas ļoti skaidras un pēc viņām mēs varētu tā ļoti skaidri vadīties. Bieži vien šis ieteikums vadīties pēc mūsu iekšējas intuīcijas ir tāds vairāk hipotētisks ieteikums, ar ko cilvēks neko daudz nevar izdarīt. Tāpēc, ka, lai viņš varētu pēc tām jūtām vadīties, viņam jābūt labā kontaktā ar šīm jūtām, lai viņš būtu labā kontaktā ar šīm jūtām, viņam jau jābūt vismaz zināmā mērā sevi iepazinušam un zināmā mērā jāsaprot, kur un kādā veidā vispār tas viņā viss notiek. Un līdz ar to, kas ir tas, kas var mums palīdzēt šo savu unikālo ceļu meklēt un atrast? Kas ir tā ceļa zvaigzne, pēc kuras mēs varam skatīties, vai kompass, uz kuru mēs varam orientēties. Un šeit man ir vēl viena lieta jāpiemina. Redziet, mūsu prāts tā ir veidots, mūsu apziņa tā ir veidota, ka mēs lietas redzam un spējam saprast tikai pretstatos, kontrastos. Nu, to jau visi atkal zina, bet es vienkārši šajā brīdī gribu pievēst jūs uzmanību tam. Cilvēka apziņa, spēja kaut ko ieraudzīt tikai tad, ja tas izceļas no kaut kāda fona, ja tas ir atšķirīgs no kaut kā cita. Nu, piemēram, mēs varam pateikt, ka kaut kas ir silts tikai tad, ja mēs to salīdzinām ar kaut ko, kas ir nosacīt augstāks vai augsts. Mēs varam pateikt, ka kaut kas ir liels tikai tad, ja nu, tas ir salīdzinājumā ar kaut ko citu liels. Un starp citu garām ejot, šeit ir iemesls, kādēļ esiet uzmanīgi.
ka vārds relativisms ir nemaz ne slikts vārds, viņš vienkārši raksturo to, kā cilvēka prāts darbojas. Šajā pasaulē nav kaut kāda tāds absolūts lietas, viņas vienmēr ir attiecībā pret kaut ko citu. Relācija nozīmē attiecības, un relativisms nozīmē saprast, ka jebkurš vērtējums, jebkurš spriedums, jebkurš redzējums par lietām ir vienmēr saistīts ar savu pretstatu, ar citām lietām. Kāds cilvēks ir garš tikai salīdzinājumā ar citiem cilvēkiem. Viņš nav garš salīdzinājumā ar žirafi, piemēram, vai kaut ko tamlīdzīgi. Ja? Tas ir atkarīgs no tā, ar ko mēs salīdzinām. No tā mēs dabūsim kaut kādu atbildi un izjūtu par to, kā mēs vērtējam savu dzīvi vai savu realitāti. Līdz ar to mūsu apziņa darbojas uz kontrastu principu. Un tas nozīmē vienu svarīgu atziņu, draugu. Ka, ja mēs gribam saprast, kas mēs esam, ja mēs gribam saprast, kas ir mūsu patiesais es, tad viena no tādām atslēgām ir, ka mēs mācamies iet no pretējā. Ka tajā tiešajā tekstā tagad, es tagad iepazīšu sevi, mums ir diezgan liels problēmas. Bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam iziet no pretējā. Mēs varam mācīties vispirms saprast, kas mēs neesam. Kas nav mūsu individualitāte? Kas nav mūsu specifiskais, īpašais, unikālais, ko mēs drīkstam sacīt, ka tas ir mūsu patiesais es? Un šis princips ir īpaši ļoti svarīgs, kā es sacīju, tad, kad mēs speram pirmos soļus, kad mēs vispār gribam šo ceļu tā pa īstam uzsākt. Mana individualitāte, tas ir, ko es gribu šodien vienkārši iemest jums šādu domu, mana individualitāte atklājas pretstatījumā vai pretstatā, pie tām nevis uzreiz ar citām individualitātēm, bet visu pirms pretstatā ar to, kas ir manis pieminētais universālais visur un vienmēr sastopamais un piedzīvojamais. Redziet, un šeit ir tik ļoti no svara, draugi, lasīt labu literatūru, studēt senus tekstus, mītus, stāstus, kuri mums atklāja šīs universālās schēmas cilvēka dzīvē. Jo tas, ko šie stāsti izdara, viņi atklāja mums to, kā mēdz būt. To, kā mēdz mūsu attiecības veidoties, ar ko viss parasti sākas, kā tas viss parasti notiek, un ar ko tas mēdz beigties, pie kā tas mēdz dažkārt novest. Un mēs saprotam, ka no vienas puses, kā likums, tur ir kaut kādi konkrēti personāži minēti, bet mīti, tāpēc ir mīti vēlreiz atkārtoši vai šie lielie stāsti, ka viņi mums palīdz ieraudzīt nevis vienkārši atsevišķus cilvēkus, šos unikālos indivīdus, bet kā reiz tās schēmas, kas cilvēka dzīvē atklājas. Un tas nozīmē, ka tad, kad mēs lasam šos tekstus un domājam par šiem tekstiem, tad, kad mēs sākam redzēt tās universālās schēmas un klišējas, kas cilvēka dzīvē darbojas, tikai tad mēs sākam pakāpeniski, mēs gribētu to ļoti uzsvērt, pakāpeniski iegūt spēju saprast un atšķirt to, kas tad manā dzīvē ir šīs gatavās schēmas un klišējas, kuras es atražoju, kuras daļas neapšaubām un neizbēgam esmu, un kas ir tas, kas varbūt manā dzīvē ir atšķirīgs, kas padara manu dzīvi savādāku nekā tas, ko es esmu dzirdējis, par ko es esmu lasījis un domājis. Nereti pat ir tā, ka cilvēkam vispār pietiek tā pa īstam saprast to, ka tas, kas manā dzīvē šobrīd notiek, ir viena klasiska lieta. Lai tas būtu ļoti pamodinoši. Jo normāli, vidusmēr, šīs pasaules cilvēki, viņi nejūtās labi, kad viņi pēkšņi saprot, ka īstenībā tas, kas manā dzīvē notiek šobrīd, un kas ir tās manas attiecības, un kur es tur kā es tur no visas sirds pārdzīvoju, un mana mīlestības problēma ir tāda unikāla lieta, vai nekā nevienam, un tā tālāk. Ka viņi saprot, ka tā ir klišēja savā ziņā, ka tā ir pazīstama, universāla, vispār zināma lieta. Tas bieži vien ir tā ļoti pamodinoši, un dažs labs
snaudošais princis vai snaudošā guļošā princese sāk mosties augšā un sāk vispār kustēties un saprast, pagais īstenībā, jūs gribat teikt, ka viss tas ir jau iepriekš redzams, tas viss jau ir iepriekš zināms, kur tajā visā tad beigu beigās esmu es un ko es ar to visu gribu darīt. Mēs sākam mosties no šiem mūsu gatavajiem sapņiem, no šiem gatavajām klišajām, lai protestēt pret to universālo vispār zināmo un mācītos ieraudzīt to, kas manī ir tas īpašais. Tātad vēlreiz es gribu teikt, draugi, ja jūs gribēsiet iepazīt sevi vienkārši, nu tā, es tagad sevi pazīšu labāk. Tas ir diezgan sarežģīts uzdevums, maiki sakot. Bet tas, ko mēs varam darīt, ir mēs varam lietot šos palīgi instrumentus, lai redzētu to, kas mēdz būt universāls. Un iepretī tam mēs varētu sākt spriest par to, kas mūsos ir unikāls, kas mūsos ir īpašs un atšķirīgs. Iemācījušies saprast šo simbolisko valodu, šo universālo veidu, kā cilvēka dzīves mēdz attīstīties, kā viņās mēdz notikt un gadīties, mēs sākam atšķirt savu no tā, kas ir vispārējais, no tā, kas ir mums visiem kā cilvēkiem kopējis. Un mēs sākam iegūt vismaz zināmas izvēles iespējas, ka varbūt es savā dzīvē varu darīt mazliet citādi. Vēl vienkāršāk es gribētu to, ko es šodien gribu jums pateikt. Es varētu pateikt apmēram tā. Nezinu, kā tas ir jums, bet man ļoti bieži ir tāda sajūta, ka man vienkārši pietrūkst valoda. Man pietrūkst vārdu, man pietrūkst terminu. Ar kuriem es vispār varētu savā dzīvē kaut kādas lietas skaidrot un operēt ar viņām. Kā es varētu vispār nu, kaut kā saprast, kas tiešām fundamentāli dzīvē notiek un kāpēc manās attiecībās un manā dzīvē ir tāda vai cita veida sarežģījuma un grūtības. Jo kamēr man šī valoda nav, tamēr es nevaru nosaukt vārdā to, kas manā, kamēr es nevaru nosaukt vārdā to, kas manā dzīvē notiek, man ir ļoti mazas iespējas, ka es to varētu kaut kādā līmenī, kaut kādā formātā ietekmēt. Jo patiesībā es dzīvoju tādā lielā miglā. Es nūtos normāli vai labākajā gadījumā labi. Ja man pajautā, kas ar mani notiek, nu tad es varu pa virspus izstāstīt tīri tehniski kaut kādus faktus. Bet kas ir tie spēki, kas mani vada, bieži vien tas man ir pilnīgi nezināms. Kā mums iegūt šo valodu? Kā mums mācīties to kā Plotkins viņu sauc pazemes ceļu, to diezgan tumšo, caur biezokni mejošo ceļu, kā mēs varam viņā norientēties. Un šeit es ļoti, ļoti jūs aicinu interesēties par šīm lietām un mēģināt pabarot savu dvēseli ar to, ka jūs apzināti priekš savas dvēseles meklējat barību, kas runā par šiem mītiskajiem, dziļajiem mūsu dvēseles aspektiem. Tie ir ļoti palīdzoši vārdi un simboli, lai mēs vispār iegūtu iespēju par sevi runāt. Un ja jūs negribat lasīt pasakas, kas varētu būt tā mazliet kaut kā tā, kā tad nu es tagad pasakas lasīšu, jūs varat mazliet pārsteidzošā veidā no manis dzirdēt, ka arī liela daļa no Bībeles tekstiem, no Bībeles stāstiem, ir patiesībā šādas lielas universālas schēmas, kuras runā par to, kas cilvēku dzīvē notiek. Ir tīpaši, ja jūs lasat, piemēram, pirmo Mozus grāmatu, kas ir absolūti unikāls teksts šai ziņā. Ļoti kompakti mums tiek stāstītas schēmas, kas universāli cilvēku dzīvē atkārtojas. Un mūsu galvenais jautājums, lasot šos Bībeles tekstus, viņam nevajadzētu būt, vai tas vēsturiski tā notika, kā tas tieši vēsturiski notika. Speciālistiem tas vienmēr ir interesanti, un mēs tur izrokam kādu plāksnīti, un mums uzreiz mainās mūsu pasaules uzskats, un mēs visu zinām, kā viss notika līdz nākamajai plāksnītei. Bet tas lielais jautājums ir par to, vai es māku šos Bībeles tekstus lasīt ar tādām acīm, ka viņi visi, ko klausieties manī, viņi visi notiek arī manā dzīvē. Nevis daži. Nu, es esmu tā kā līdzīgs Jāzepam, jo mani brāļi man vispār ienīst, vai ne, un tā. Nē, tas nav tik vienkārši. Respektīvi, šie visi
visi šie stāsti ir stāsti par mums. Ir stāsts par to, kā mēs gadīties, kā mēs būt. Un kaut kādā ziņā, kamēr mēs viņus neieraugam ar vismaz kaut kādu tuvinājumu, arī savā dzīvē, es varu jums sacīt, ka jūs neesat līdz galam, vai mēs neesam līdz galam šos tekstus nemaz satvēruši tā, kā viņi grib mūsu dzīvē darboties. Mācieties saprast, ka jēdziens mītisks nav nekas slikts. Kādreiz, jā, nu, sanākos laikos cilvēku uzskatīja, ka mīts tā ir izdomāta pasaka, vai ne? Un līdz ar to viņam nav nekādas vērtības. Bet mīts, tas nozīmē stāsts, kas ir nepārtraukti klātesošs mūsu dzīvēs. Un ja jūs varētu no manis paņemt šādu vienu uzdevumu, paņemt šo ļoti briesmīgo, ļoti pirmā brīdī grāmatu, kas ir pirmā mūsu grāmata, tieši pirmā mūsu grāmata. Un viņu palasīt ar šādu skatu punktu, ka pilnīgi visi notikumi, kas ir tajā, ir notikuši jūsu dzīvē. Pilnīgi visi. Jūs būsiet pārsteigti. Pirmā brīdī liksies, nē. Pirmkārt, manā dzīvē vispār nekas tāds briesmīgs nav noticis, vai ne, un nenotiek, un tā tālāk, un tā tālāk. Tur kaut kādi kari, kaut kādi tur Abrahāmi, nu piedodiet, nu kāds man sakars ar to visu, vai ne? Bet tad vienā brīdī jūs atklāsiet, ka mazlietiņ apstājoties, lūk, mazlietiņ papraktizējoties, noticot šim ļoti jocīgajam apgalvojumam, ka tas stāsts visticamāk ir noticis arī ar tevi. Tu sāks vienā brīdī redzēt, ka tas varbūt nav nemaz tik aplami to sacīt. Mēs visi esam nodzīvojuši vismaz kādus 30 gadus, es tā gribu cerēt, varbūt bišķi mazāk, bišķi vairāk šajā dzīvē, un tas nozīmē, ka, kā jau teicu, lielākā daļa no šiem tekstiem jau pie mums ir piepildījušies. Un caur viņiem mēs mācamies iepazīt to, kas ar mums notiek. Kas ar mums notiek tāpat kā šajos stāstos? Un tad nākamais līmenis mazliet, kas ir tas, kas tomēr manā dzīvē ir mazliet citādi. Un tas ir tas pirmais mirklis, kad dzīve kļūst, viņa, teiksim tā, nevis dzīve, bet mana valoda attiecībā par dzīvi iegūst kaut kādas pirmos skeletus. Es sāku saprast, nu, skelets tādā ziņā, ka kaut kādus tādu uzbūves ietvaru. Es iegūstu iespēju savu dzīvi kaut kādā veidā interpretēt. Un līdz ar to saprast, tās nianses, par kurām mēs runājam. Jo tas nav tā, draugi, ka mans patiesais es atklājas tajā, ko man gribās, vai ne? Ka man patīk kaut kas. Oh! Tad es zinu, kas ir mans patiesais es. Nē, nu, okei. Okay. Mums viss kaut kas patīk, tas ir ļoti labi, un es ceru, ka jūs realizēt savus vēlmes un tā. Bet mēs esam interesanti radījumi. Mūsos ir universālais līmenis. Un tas ir tas, kas piepildās pie visiem. Un mūsos ir tas unikālais, ar ko mēs atšķiramies. Un mēs varam sākt ar to operēt. Mēs varam sākt to savā dzīvē pielikt. Tāpēc tas praktiskais vingrinājums ir tāds, ka mēs Bībeli nevis lasam ātri uz priekšu, nevis mēs tagad, mūsu mērķis ir izlasīt un mūsu mērķis ir zināt. Mēs arī nepieejam šim tekstam vienkārši kā tādām pamācībām. Rekā nevajag darīt, vai rekā vajag darīt. Bet mēs pieejam šim tekstam vēlreiz, kā savai dvēseles grāmatai. Un ja jūs atrodat kādu ļoti nešpatnu vietu vai personāžu, kas jums ir pilnīgi skaidrs, ka tas jūsu dzīvē nav, nekādā veidā klātsoši, tad jūs varat zināt, ka viņš tur ir pamatīgi iesakņojies un īstenībā iespējams jūs esat uztaustījuši kaut ko, kas ir ļoti, ļoti svarīgs priekšējums. Ja? Un tas ir tas veids, kā arī īstenībā senā baznīca un paši ebreji šos tekstus saprata. Jo iedomājieties, 5 mūzes grāmatas, viņi sauc par likumu, par toru, par to tiem principiem, kas ir torā, tie ir Jā, grūti pat iztulkot, tie ir likumi, tie ir principi, uz kuriem balstīt šī pasaule. Un mums liekas, aha, nu droši vien trešā mūsu grāmatā svarīgākā, kur tur visi tie rituāli aprakstīti un tā. Nē, bauši svarīgi. Jā, bauši svarīgi. Bet pirmā mūsu grāmata mums rāda, ka vissvarīgākais ir vispār saprast, kas mēs esam un kas ar mums notiek. Un tāpēc es jūs aicinu, trenēt savu dvēseli ar šiem stāstiem,
Ja jūs viņus lasīsiet, intensīvi par viņiem domāsiet, sāks notikt visādas interesantas lietas, varbūt kāds sapnis parādīsies, varbūt vēl kādā citā veidā jūsu dvēseli nāks jums palīgā, jo īstenībā tad, kad jūs sākat taustīties un piedzīvot un sajust tās stīgas, kas jūs īstenībā vada, mūsu iekšējie procesi tam labprāt atsaucās, jo kaut kur sirdziļumos mēs visi to savu aicinājumu un to savu šauro unikālo ceļu gribam realizēt un gribam īstenot. Es nevaru un negribu šovakar vai arī citos vakaros tagad jums pārvērst Bībeles stāstu par racionālu grāmatu. Proti, ziniet, kas ir Bībeles pirmajā mūsu grāmatā, kas ir sacīts par cilvēku? Nu tā, tad cilvēks sastāv no trim lietām, tin. Un mēs atkal esam pie tā primitīva, plakanā, universālā, kas mums īpaši nepalīdz. Stāsts interesantais moments ir tas, ka katrā dzīves periodā viņi atklājas mazliet citādi. Un es ļoti jūs aicinu. Līdzās meditācijai, ko mēs praktizējam, atcerieties par šo aspektu. Es domāju, tas ir veids, kā viens 21. Gadsimta cilvēks var saprast, kāpēc šie jocīgie senie teksti ir vēl ar vienu ļoti relevanti, ar vienu ļoti svarīgi. Tāpēc, ka viņi ir ļoti kompakti. Viņi burtiski dažos teikumos, ja vien mēs neskrienam viņiem garām, viņi ir spējīgi atklāt tādas nianses, ko mūsdienās, es nezinu, kas ir noticis ar daudziem rakstniekiem, viens īpaši Amerikā, es zinu, kas ir noticis, bet nu labi, viņi raksta ķieģeļus. Ja ir grāmata, tad ir 800 lapas puses. Nu, tādā ziņā, ka nu, pamatīgs darbs trijos sējumos, triloģija, ja, tur troņu cīņas, ja, vienalga zobenu brālības, ja, un tā tālāk. Cilvēki klasa, un es vispār vienmēr esmu bišķi brīnījies, kā to visu var apstrādāt, bet labi. Mēs vienam daudz vārdus, bet runa nav daudzos vārdos. Runa ir, un prasme ir pateikt kaut ko ļoti kompakti, un tad par to domāt. To salīdzināt ar savu dzīvi un jūsu dzīve. Tos Bībeles tekstus padarīs dzīves. Jūs sāksiet atpazīt savā dzīvē, savā personībā, savā pieredzē šos personāžus. Un jūsu pašu dzīve būs tie daudzie sējumi, kurus šie stāsti atver. Tāpēc es gribu teikt, ka priekš mūsu garīgās dzīves Bībeles lasīšana, šo seno stāstu lasīšana, iepazīšanās ar tiem ir ļoti nozīmīga sastāvdaļa. Un tas palīdz mums iet šo ceļu, ko mēs visi mēģinam šeit kopīgiem spēkiem īstenot. Mūsu sevis iepazīšanas un līdz ar to arī savas dzīves atklāšanas ceļu. Pašā noslēgumā vēl viena ideja no Plotkina. Viena no interesantākajām, manuprāt, idejām, kādu vispār es esmu dzirdējis savā laikā, vienā no intervijām viņš saka tā, ka viņš ir ilgi domājis, kas ir cilvēka dvēseli. Nu, ko mēs saprotam ar šo jēdzienu dvēseli? Nu, zināt, nu, tur mūsos sēž kaut kas vai tur, nu, dažādi tie skaidrojumi, kas ir dvēseli. Un viņš saka, es neņemos apgalvot, kas ir dvēseli, bet es jums varu pateikt, ko es esmu sapratis un kā es šo vārdu saprotu. Un viņš saka, es esmu sapratis, ka cilvēka dvēsele ir viņa vieta šajā pasaulē. Dvēsele ir objekts, ne? Kaut kas tur, kaut kur. Viņš saka, tava dvēsele ir tava vieta šajā pasaulē. Un tad, kad tu atrodi savu īsto vietu šajā pasaulē, tad, kad tu atrodi lūkšo savu unikālo vietu šajā pasaulē, tas ir tas brīdis, kad tu nonāc harmonijā, iekšējā un ārējā. Tu esi atradis to vietu, kas ir tava. Tu esi atradis savu dvēseli, tu esi atradis savu iekšējo stīgu, kam tu patiesībā pieder. Ja. Un es gribētu teikt, ka tas ir tāds uzdevums, par ko mums ir vērts ik pa brīdim atcerēties. Tāda, mazliet ārpus konteksta tēma šovakar, bet jums ir iespēja uzdot vēl kādus jautājumus, pirms mēs meditējam. Lūdzu. Jā, droši. Jā. Paldies par šo komentāru, par to, ka īstenībā, ja mēs ejam šo šauro ceļu, mēs kā likums saskaramies ar grūtībām. Un jums ir liela taisnība, ka apkārtējā sabiedrība no vienas puses nav ieinteresēta tajā, lai mēs to savu patieso
vietu un to savu patieso izjūtu par sevi atklātu, tāpēc, ka daudz vienkāršāk ar mums ir dzīvot, ja mēs atbilstam šīm lielajām universālajām schēmām. Un līdz ar to pārējiem nav tur īpaši jāsaspringst. Mūsu rīcība ir prognozējama, mēs esam pietiekami ietekmējami un tā tālāk un tā joprojām. Un es, protams, negribu arī sacīt, ka jebkurš cilvēks, kurš uzvedās asociāli, respektīvi, kurš vienkārši ir anarhisks pret jebko, ko apkārtie cilvēki dara, ka tas automātiski ir personība. Tas ir tāpat kā jaunieši kādreiz domā, ka viņi atklās savu unikalitāti tajā, ja viņi saģērbsies kā ērmi, un tad vienkārši ir, nu, mēs visi esam gājuši cauri, un tad ir vienkārši pilna vecerīga ar ērmiem, un tu redzi, ka no vienas puses viņi cenšas būt unikāli, bet viņi tik absolūti līdzīgi tajā. Ka viņi visi ir unikāli vienādā veidā, saskaņā ar noteiktiem šabloniem. Līdz ar to, protams, ka ir jāiezvēro zināms līdzsvars, tur nav variantu. Protams, ka mēs esam daļa no sabiedrības. Protams, ka mēs esam spiesti, vai īstenībā tas ir normāli, rēķināties ar to, ko citi cilvēki jūt un kā viņi pasauli redz. Bet tur jums ir liela taisnība. Neviens mūsu vietā šo savu unikalitāti un savu individualitāti nedz izveidos, nedz atklās. Neviens mūsu vietā to nedarīs. Tā ir mūsu cīņa. Un savā ziņā, jā, tas nozīmē cīnīties, bet es jums atklāšu vislielāko noslēpumu. Jūs lielākais ienaidnieks pat nav sabiedrība. Tie pat nav cilvēki jūsu darba vietā. Jūs lielākais ienaidnieks ir jūsu pašu galvā. Kur tie visi iepriekšējie stāsti, pieredzes un traumas un tā tālāk, un kompleksi, vienalga, kā mēs to visu sauksim, ir tie, kas jūs tur pa gabalu no tā, lai jūs atklātu to, kas jūs gribat būt, un lai jūs uzdrošinātos būt tas, kas jūs īstenībā gribat būt un ko jūs uzskatāt par pareizi. Tāpēc esiet uzmanīgi, un vēl ko es gribu jums teikt. Jūs šoreiz pieminējāt, un arī kādos citos reizēs esat pieminējusi to, ka tad, kad mēs esam šajā darba vietā, mēs gribam darīt labu, un mēs saskaramies ar to, ka mēs nevaram to izdarīt, un ka citi cilvēki to nesaprot, un tā tālāk. Ņemiet vērā vēl vienu lietu, ka dažkārt arī tas, ko mēs saucam par labu, arī nav mūsu, bet ir jau kaut kāda klišēja, kas mūsos ir uzlikta. Un tāpat kā, teiksim, sabiedrība, vienas daļas sabiedrības māca mums, ka mēs būsim laimīgi, ja mēs darīsim to, kas mums ienāk prātā, un ka mēs sekosim savai sirdī un tā tālāk un tā projām. Tāpat otra daļa saka, nē, mēs būsim laimīgi tikai tad, ja mēs pieturēsimies ļoti stingri pie visaugstākajiem principiem. Un atkal, tas tā patiesība visticamāk ir kaut kur pa vidu. Tas jautājums nav par to, kādai jums ir jābūt šai darba vietā vai kādai jums ir jābūt attiecībā pret citiem cilvēkiem. Tas jautājums ir, ko jūs pati no tā gribat veidot. Un es jums apgalvoju, ka tanī brīdī, kad mēs atklājam to, kas mēs esam, lūk to, kas nav universālais, bet ir unikālais, kad mēs atklājam to, kas mēs gribam tajā visā pasaulē būt, tas jautājums atkritīs, ka, protams, ka tanī brīdī, mēs varbūt tā ļoti optimistiski saku, bet tomēr, protams, ka tajā brīdī es esmu atklājis kaut ko, kā dēļ es esmu gatavs, arī ļoti daudz ko paciest un panest. Ja, kā mēs esam runājuši par Kristus dzīves noslēgumu, kā šo te vislielāko metaforu cilvēkam, kurš ir atklājis to, kas viņš ir. Un viņš ir gatavs to realizēt arī tad, ja tas viņam prasītu ļoti daudz, un tas atņemtu viņam fiziski varbūt pat visu. Viņš paliek tas, kas viņš ir. Un es nedomāju, ka tas ir tāpēc, ka man tas ir jādara. Es to negribu, bet man tas ir jādara. Ne, tas ir tāpēc, ka es nemaz nevaru savādāk. Nu, kā gan savādāk? Nu, tad, kāda tad jēga vispār manai dzīvēm? Un es domāju, ka ļoti daudz mēs netiekam, es arī tā skaitā, mēs netiekam nemaz līdz tam līmenim, kad mēs varētu sacīt, ka mēs sevi tik labi pazīstam un zinam šo savu unikālo ceļu, ka mēs varētu sacīt, nu, aci nepamirkšinot, mums ir skaidrs, ko mēs ar to daram un ko mēs gribam panākt. Kā tas ir tā vērts, arī nest savu krustu un iet kristum līdzi. Tā tas tiešām ir. Bet jā, tas ir grūts ceļš, tāpēc, ka tas ir ceļš, kurā mums jāsastopās ar daudziem monstriem, sevī un ap sevi. Un tāpēc šie mīti, vai ne, tie jau vispār unikāli. Tur ir tiešām pazemē vārdu būtiskā nozīme. Nāk tur pretī tas, tur kāds tur, kas tur viss tur nāk. Vai ne?
Un es domāju, nu jā, nu tur nav pretī. Es ar automātu, kā filmās. Ja. Nu, tas jau viss mūsu galā. Jā. Dzimta. Dzimta satur sevī daudz slāņus. Ja jūs domājat, teiksim, cilvēku ģimenes, teiksim, vai ne, ciltskoku, tad viņš satur sevī vairākus slāņus. Es domāju, viņš satur absolūti universālas lietas, kā jebkurš. Bet viņš satur arī to, kas ir raksturīgs šai dzimtai, kas ir universāls nosacīt vai raksturīgs šai tai sugai, kas mēs esam, šim te mūsu atzaram. Un tāpēc, piemēram, man liekas liels un labs darbs, tas, ko mans kolēģis Linards dara šeit, vēsdams iekšā seminārus par genogrammu, jo patiesībā ļoti daudz cilvēku to piedzīvo, un tas ir viņiem šokējoši, ka daudzas manas problēmas nav manas problēmas, bet ir manas dzimtas problēmas. Mums ir milzīga tendence uzņemties vainu par visu. Piemēram, nu, piedodiet par tādu primitīvu, teiksim, izteiksmes formu, vai ne, bet, nu, teiksim, nu, nezinu, vai ne, izjūk laulību. Un cilvēks jūtās, vai, es tagad esmu uz līdzenas vietas izrādījies pilnīgi katastrofa, es esmu nepareizi tur izdarījis kaut ko, nepareizi cilvēku aprecējis, vai nemācējis tagad ar viņu kaut kā dzīvot, vai ne, tas viss tiek ļoti individuāli saskatīts. Un pēc tam cilvēks uzzīmē savu genogramu. Viņš atklāja, ok, varbūt viņa vecāka tur, teiksim, vēl ar vienu ir kopā, varbūt, bet, ja mēs pazīmējam šo koku mazliet vairāk, mēs redzam tur un tur un tur un tur un tur, šīs attiecības ir bijušas katastrofa. Un tur, kur vien viņas ir varējušas izjukt fiziski, viņas ir izjukušas fiziski, un tur, kur sabiedrība vienkārši nav ļāvus iepriekšējos laikmetos šiem te šķiršanās procesiem notikt redzamā veidā, tur viņi ir pārvērtušies kaut kādās absolūti kroplās attiecībās. Un pēkšņi tu saproti, ka tu esi savas dzimtas produkts, un ka īstenībā tu nesi sevī šo te mantojumu, un ka patiesībā tas nav kaut kāda viennozīmīga tava, tagad, nu, ot, es tagad izdarīju kļūdu. Īstenībā tu dzīvo to, ko tā schēma paredz. Un tad, jā, snaudošie princi un princese sāk mosties un sāk jautāt, paga, bet varbūt es varu darīt kaut ko savādāk, kaut ko es varu darīt savādāk, kas tad vispār es esmu? Vai tad es esmu vienkārši viens štamps no tā, kas ir bijis līdz tā. Un cilvēki piedzīvo ļoti lielas atklāsums un ļoti lielas dziedināšanas. Tāpēc es sacītu, ka dzimta pamatā, protams, ir šablons, bet viņai ir unikalitāte iepratī citām dzimtām, ar to, ka mums ir mūsu problēmas, mums ir mūsu svētības un lāsti, vai ne, un mums ir mūsu labās lietas un mūsu ļoti sarežģītās lietas, un mēs visi tās realizējam. Un, starp citu, tas ir vēlreiz atkārtošu, tas ir ļoti veselīgi apzināties, ka īstenībā daudzas lietas, kas manā dzīvē notiek, ir šie lielie spēki. Šie lielie spēki sevi izspēlē. Pie tam arī labās lietas. Un, kad tu sāc saprast, oj, kāds es tur gudrs un labiņš, un ko tu vai ne, tur visi tur krīt, es turos, ja? Un tad tu saproti, nu, ko tu tur turies? Tu vienkārši esi atkal kārtīvi reizi šādā veidā, teiksim, ištancēts, vai ne? Un tas arī samazina tādu lepnību. Es saprotu, ka tas, kas man ir tie mani talanti un tās manas svētības, tās arī man ir vienkārši uzdāvināts, man viņas ir iedāvināts. Un tad tu saproti, ka tas, ko mēs varam pamainīt, ir nevis liktenis kā tāds, un nevis, ka mēs tagad melnu pārvērtīsim par baltu. Bet... Es jums esmu laikam to teicis, man patīk no Junga sakotājiem šis te skaistais teiciens, ka mēs, nu ne teiciens, bet ideja, ka mēs nedrīkstam skatīties uz cilvēku kā amatnieku, bet mums jāskatās uz cilvēku kā māksliniekiem. Jo amatnieks, ko viņš dara, viņam izskalo praulu vai celmu, viņš ierauga jūras krastā, viņš saprot, nu ko, kas ir celms, nu, neizdevies koks. Un tad viņš no tā koka mēģina kaut ko izzāģēt, nu kādu karotu iztēst vai kādu kubiņu uztaisīt vai ne, nu amatnieks. Viņam koks ir materiāls ar zāģi rokā, ar kaltu, ja tur, nu un ja viņš tur sapūst un pārlūst, nu tad neko, nu tad vienkārši mēs viņu izmetam ārā. Un tā mēs daram ar sevi. Septiņi soļi līdz pilnīgai laimē un sākam kalt. Jo mēs zinām, kā jāizskat.
Bet tā viss ir atkal lielie spēki spēlē. Bet tas mākslinieciskais piegājiens ir, ka tu izvelc to burkānu no zemes, un viņš ir ļoti ērmots, un viņi varētu izvārīt zupā. Bet no otras puses viņš ir tik ērmots, ka viņi var nolikt otrādi apgriezt uz galvu. Un viņš izskatās pēc mākslas objekta. Un tas, ko viņi saka, tev ir jāskatās uz sevi tik ilgi, kamēr tu iemīļo sevi. Un tikai tad tu drīksti sevi mainīt. Tikai tad, kad tu esi sapratis, ka visas tavas sāpes, problēmas un viss tas, kas tevi ir, ka tas esi tu. Un tad, kad tu skaties pietiekami ilgi, tad vienā brīdī tu saproti, ka tur ir varbūt dažas lietas. Tu nevar daudz, bet dažas lietas tu var pamainīt. Varbūt pat rakursu, kā tu skaties uz lietām. Un rezultāts ir tāds, ka tava dzīve no sajūtas, ka visi katastrofāli, pārvēršas par dzīvi, kura ir skaista. Savā veidā absolūti unikāla un skaista. Un šai pasaulē, kur mēs visi dzīvojam šajā štancētajās, gatavajās klišajās un pat mūsu tomāti, un viss pārējais atbilst diametriem, tad attiecīgi mums ir grūti. Lasīsim pasakas. Vai ne?